sveiciens. Sāksim tad visu likt un lodēt kopā. Sākšu es ar motoriem. Nomērīsim, cik daudz mums vajag nogriezt. Tad lodēsim klāt pie regulatoriem. Tad regulatorus mēs apstrādāsim ar to silikonu. Un tad jau kustēsimies tālāk uz PDB plati. Tā kā tā. Sāksim tad. Tā kā stari mums visi vienādi, tad principā to visu nofiksēsim uz vienu motoru. Un tad jau pārējos paņemsim no to izmēru. No tā viena. Tā tad regulators mums stāvēs laikam apmēram šeit, tā kur tā plate. Tā. Un tagad to pašu izdarām ar pārējiem vadiem un pārējiem motoriem. Tā. Tas mums nogriezts un varam nolikt maliņā, lai netraucējas. Tālāk. Attīram mazliet galus. Tā, samēnīšu vēl uzgali. Tu plakanu mazliet labāk patīk. Kamēr lodām ir silts, noņemsim iepakojumu no termoplēvi, lai pēc tam mēs vērām viņus noklāt ar silikonu. Galvenais izmantot asu nazi. Jo tad viss labāk mēs varam iegriezt. Mazāk iespēja, kad paši kaut ko salēdīsim grīstē. Tā. Un šitie laikam arī ņemsies diezgan sūdaini nostai, ne? Jā. Ok, tad mēs paņemam kaut ko smalkāku. Un nodīrājam nostās uzlīmītes. Tā, kas tā uzlīme, kas tur paliek virsū, tā lai arī tur paliek, principā. Nekas tur nebūs slikts, manuprāt. Nu, lūk, to mēs esam izdarījuši. Noliekam pagaidām malā, lai stāv. Vadā mums arī būs uzsilis. Tā, tagad mums vajag apalvot galus. Kad esam apalvojuši galus, tad vienkārši ņemam un skrūvējam motors klāt pie rāmja. Uzreiz skrūvēšu ar visām skrūvēm, ar visu laktaitu, jo principā viņam nevajadzēs tagad motors ņemt nost pēc idejas vairāk. Nu jā, tā kā tā. Labi, tad skrūvējam klāt motorus un aizmirstam par šaibām. Kā arī motori, te ir visi vienādi CV virziena. Tātad vienalga. Nu, nevajag mums nevajag ko skatīties, mēs vienkārši lodējam, līmējam, skrūvējam klāt un lodējam. Atdalīšu uzreiz mazās skrūves no lielajām. Skrūvēsim mazajām skrūvēm.
Un zilais laktaits. Sarkano neizmantosim, protams, jo nu, domāju, nav ne mazākā vajadzība. Tā, uzliksim šaibas. Paņem šie salvetīti, jo dažreiz tas laktaits pa daudz uzspiežas. Un tā, aiziet. Skrūvēšanas darbi. Pēc pirmajiem lidojumiem parasti pārbaudu visas skrūves stiprinājumus. Tā, centrā ir. Viss kārtībā. Un tagad turpinam. Vienīgi es domāju. Tā, tu līdzās parādīšu, lai jūs saprastu. Tas ir kā stiprināsies tā regulātori. Tā šķēris. Tā doma principā bija tāda, kad vienkārši paņemu šo lielo termotrubu. Bet viņu vajag pastiept. Un cipa uzmauktu virsū. Kaut kā tā. Un tad vienkārši izvilkt visu cauri. Kā rezultātā sanāk mums cipa smuks gredzens. Bez savilcējiem. Vai arī varam izmantot savilcējus. Pam, param, param, pam, pam. Varbūt šitā tomēr mēģināt uzlikt. Kad slinkam skrūvēt vaļā, pāris skrūvītas. Bet tur tak ir laktaits virsū, ne? Atkal par jaunu visu. Un pāri, un pāri. Egan rīzē. Labi, atskrūvēs vaļā. Kaš, nu, manuprāt, tā diezgan smuki izskatīsies, ja viņš būs šādi ten piestiprināts. Labi, nogriezīs tagad cits, šitais liet izdurkāts. Katrā gadījumā, ja nepatiks, tad šitos vienmēr var nogriezt nost un uzlikt kaut ko citu virsū. Tas jau arī zin kā. Tā, ir. Skrūvējam tad atpakaļ. Esam pieskrūvējuši visas skrūves un tagad apalvosim regulātoru galus. Tā, fluksu mazliet izpiedīšu citu papīru. Lai ārtāk ir viņu pārnest. Es nērts pies no šitās ten ārā un ārtāk ir viņu uzlikt tādā veidā. To mēs esam izdarījuši. Tagad jāizdomā, kur mēs liksim šito. Tad, kad lodēsim klāt, ok, principā viņš jau netraucē. Mēs varam ielikt apakšā te. Un kaut ko pieturēšanai. Tālāk paņemam, kur ir pincete, kur ir pincete, kur ir pincete. Meklējam pincete. Visi regulātori pielodēti. Tagad notīram fluksu. Ar šķīdinātāju, jo man kā tāda fluks noņēmēja nav, tāpēc izmantosim parasto šķīdinātāju un vātais kociņu. Tā kā es nezinu, kā viņš tā plasmasa reaģē ar šķīdinātājiem, tad es drošības pēc apakšā palikšu papīra gabalu. Nu, tad ir arī vajaga, lai teiks, tā kā mēs klāsim virsū. Šo ten to silikonu, lai tad viņš labāk turās.
Izmantoju parasto, šo ten 6-4, tā redzat, 6-4-6 tīdinātāju. Jā, 6-4-6. Tu tīra labi, galvenais, ja ir kaut kādi uzraksti vai kas, tie gan var nonākt nost, tā kā, ja ir kaut kas svarīgs. Tā saudzīgāk vai arī, nezinu, nofotografējam, pierakstam un tad tīram. Principā jau visu to platu varētu notīrīt, bet netīrīšu. Tā tad, tagad es nosmērēšu ar, kur palika bunduls, kuras ir nolikts esmu. Nosmērēšu ar šito ten. Un acās, lai žūst, plus vēl šodien tad uztvērēju. Arī attaisīsim vaļā un nosmērēsim. Ok, tātad vajag kādu otiņu. Nu tā, uzlikām salvetīti un uz priekšu. Kaut gan paņems un noņems nos to plasmasu tam tur, kur ir uztvērējams, lai uzreiz viņu arī var zieķēt. Galais atceramies pogas. Ja? Nevajadzētu mums aizķepēt, kā arī, ja es atceros, bija varbūt, kur zina, pasakam, platēm, kurām bija barometrs. To laikam nevajadzētu ķepēt ciet. Man tā liekas, ka jā. Te principā, te mēs visi varam viņu taisīt ciet. Vēl es skatījos video, ka principā pie vēlēšanās var noņemt štekeri, arī šito te nost un pat aiz no pielodēt. Bet principā viņš pietiekam maz vietas aizņem, kad es laikam negribu ņemties. Jā, neņemšos un atstāšu visu to štekeri. Ok, labi, tad sākam izklaidēties. Katrā gadījumā labāk plānākas, bet divas, trīs, es domāju, nekā biezu un vienu. Gaisa burbulīši viņš neatstāja, tas ir labi. Diezgan tā labi klājas. Un, protams, kontaktos arī nevajadzētu braukt iekšā. Kaut gan poga man ir nācies vienam parastam baterijas buzarim. Sanāca pogu iemūrēt iekšā, šķīdinātāji atnāca vaļā un pat strādāja. Tā, tagad, lai šitais apžūstu, tad pagriezīšu riņķī otrādāk un vēlreiz apklāšu. Domāju, klāšu vienā kārtā vai divās. Redzēs, nožūst, paskatīšos, kā izskatās, tad izdomās. Nu jā, tad tas viss nakti dožūs un tad jau varēs turpināt. Atcerējos arī, kad vajagam kamerai, kad gribēju viņu apstrādāt ar to silikonu. Tā kā otru kameru jau viņu bija apstrādājis, tā kā stāv uz Relays 210. Principā tas pirmais, kas nonāks saskarsmē ar sniegu un visu pārējo. Principā atskrūvēs divas skrūves un vienkārši izņemam ārā un viss. Galvenais tagad to visu nenoķēpājam, teiksim, to stiklu priekšējo matricas. Un viss vienkārši uzmanīgi, es domāju, vairāk aizmugures pusē, jo, principā, tāpat tās tur apakšā zem tās matricas mēs klāt netiksim, tad, principā, lai vismaz šitā puse būtu tātad vairāk aizsargāta. Tā kā, jā, uzmanīgi vienkārši apstrādājam. Un atceramies, kur mums bija konektors. Mums tur augšā bija. Tā kā, jā. Tālūk. Un tas GoPro beigsies bača laikam. Tā kā es, piemēram, nepaspēšu parādīt visu. Bet tā nav ko rādīt, tu vienkārši tā uzmanīgi apstrādājam. Ja
pārklāju divas reizes pa nakti, nožuva, nu katru pusi divas reizes, otrā reizē jau tā mazliet tāpat mazāk, vienkārši pārgājos, kā arī jau ar termoplēvi apvilku uztvērēju. Es te paeksperimentējos ar divām tām termo trubām, tā, kur man otra pazuda. Labi, nav svarīgi, nogriezīsim. Tātad, principā, bija man šitāda caurspīdīga. Tas nogriezīsim. Tādu pašu. Ir caurspīdīga un, teiksim, balta. Ir man zelta un melna, bet, nu, es domāju, balta. Principā, šitā ten ir mazliet platāka un mazliet biezāka caurspīdīgā. Bet, tā kā viņa arī lielāka ir, viņa... Te var redzēt mazliet mazāk saraujas, teiksim, protams, vai ne? Tad šeit viņš, teiksim, vairāk, nu, tā kā sarauk kopā. Es domāju, sākumā viss balts likt, bet domāju, varbūt tās, nevis paeksperimentēs, bet vienkārši tāpēc, ka es tā gribu, teiksim, tā balts, caurspīdīgs. Un viss, lai šitie ten nesakarstu, izmantoju dēlīti. Aiztumju, pieliek priekšā un viss mums tā kā ir aizsargāts. Un izmantoju parasto fēnu. Un gatavs. Un to pašu izdaram ar caurspīdīgo. Tā mums mēram vienāds. Plus jau ir tāds caurspīdīgajiem tas, kad pirms mēs redzam, kas iekšā darās ar kontaktiem. Tas tāds, teiksim, plus. Tagad tad saliks vadus. Kā arī, principā, šajā momentā mēs varam jau izdomāt, kur mums būs priekša, kur mums būs aizmugure. Tā kā šitam rāmim, viņš ir viss vienāds, tad, principā, sanāk, ka plus, mīnus vienalga, ja, kā, teiksim, kā mēs ielāsim, tā būs, cik es skatos, vai ne. Tātad, kāpēc mums to vajadzētu izdarīt? Ir tā, ka mēs uzreiz, teiksim, varam atzīmēt, lai mēs zinātu, kurš ir, piemēram, 1, 2, 3, 4, ja, regulātori. Un, teiksim, lai mums vada nesajūk, mēs vienkārši atzīmējam uz vada, teiksim, pirmajam regulātoram viena strīpiņa, otrajam regulātoram divas strīpiņas un tā tālāk. Kā rezultātā mēs, nu, lodējot klāt, nesajauksim un mums jau būs uz vadiem atzīmēts. Visus vadus esam sabāzuši, iebāzuši. Nu jā, un tā vadi ārā nebūs nekur baigi. Ne. Viss būs forši. Tagad mums vajadzētu saprast ar PDB plati. PDB. Un tos tiem visiem attālumiem. Eksperimentējot ar dažādu veidu uzgriežņiem, nailona spaceriem, improvizējot uz skrūvēm, nonāca pie secinājuma, kad uz doto brīdi viss, teiksim, optimālākais variants ar pieejamām skrūvēm un šiem visiem spaceriem ir, lūk, šāds. Tas ir nailona uzgrieznis. Tā, nailona uzgrieznis pašā apakšā. Te var redzēt, reku, nailona uzgrieznis. Tad mums nāk, lūk, šis ten, kā viņš saucās, nezinu, tipa uzgrieznis kopā ar vītni. Es vai te fokus būs labs. Nē, skaidrs gan jau, ka būs. Tālāk, tad iet vienkārši atradu kaut kādu spaceri no kaut kurienes. Štotin spaceri, kurš ir tieši pa skrūvis izmēru. Un ideāli. Vietas pietiek atliektiem galiem, te var redzēt, tā pagriezīsim mierīgi, tur viss salien iekšā. Uztvērējis, mani doma uztvērēja likt augšā, kaut kā piestiprināt kopā ar video raidītāju. Pirms visu lodēšu kopā pie kontrolieru pieslēgsim klāt pie datora, apdeitosim, paskatīsimies, vai viss strādā. Jo vēl es viņu neslēdzu klāt.
Nu jā, tad tagad pēc idejas mums vajadzētu apalvot. Labā mums uzkarsis un varam mēģināt. Tātad, pamēģināju šito ten. Kuršanas temperatūra lielāka vai kas? Kas varbūt varēs paskaidrot? Negribu ķerties klāt tāpat laikā. Rekā, un es pagājušais tā čertojos, jo man baigi, nelipa klāt tas fluks. Un te mēs redzam, ka... Nu vien, šitais ten, nezinu, nemācēšu paskaidrot. Tie, kur lodējas, varbūt tā zinu un var man paskaidrot, kāpēc tā, ka šitais ten viss, nu, redzam, ļoti labi un ļoti viegli ceras klāt, viss apalvojas, bet šitais ten viņš tā kā puņķi braukā. Tagad domāju, pielodēs tos mazos vadus klāt. Tātad 5 volti ies mums uz F3 un 12 volti uz FPV, vai ne? Priekš borta barošanas izmantosim šitā ten konektora vadus priekš FPV kamerai šito stenā. Tad štekeris paši vadi man viņi nepatīk, viņi tādi stīvi diezgan. Bet, nu labi, neko darīt. Tā kā, tā. Katru reizi pārliecinamies pa plusiem un mīnusiem. Tas ir... baigi svarīgi, vai ne? Jo iepriekš arī lodēju. Kā lodēju. Pēc saprot, blin, labi, ka pamanīju. Šitos ten es lodēju tāpēc, ka ten, ja viņš nāks pa šajien ārā, lai viņš mazāk lokās, jo iepriekšējais viņš, viņš lūdz tie vadi, nav diezko kvalitatīvi, tā kā iesaku, teiksim, vadus arī iegādāties kvalitatīvus. Pašiem mazāks čakars un kreņķis būs vienkārši. Un ja nav... kaut cik normāli, tad nu neko. Jādzīvot to, kas ir, un jāņem vērā, ka šādi tad viņš var nolūst. Tā, šitais tam mums ies ārā, teiksim, vai šita, vai šita, vai šita. Un mazāk lieksies. Ok, tagad mums vajag baterijas vadu. Un pārējos. Tā, sāks ar bačas vadu, laikam. Tā, apmēram paskatīsies, cik mums tur plus mīnus garu vajadzētu. Tā. Kaut kur tā. Un tad pārējo rezervīti paņemt šitādu pielodēs. Un tad jau, kad zināsim tieši, cik mums vajagam, un kad lodēs klāt konektoru, tad arī nogriezīs pēc kādu garumu vajag. Tā, un webatu. Webatā štekrīts mums nāca kopā ar kontrolieri. Tātad šitais mums ir. Atliek principā lodēt klāt vadus. Kamēr lādēs GoPro, tikmēr parakstīs uz rankam. Izdomāju, kad špānums mums ies labajā pusē ar, nu ja kas, tad pārlodēs, ja baigi nepatiks.
klāt, tīram ar to pasu šķīdinātāju. Un tā, apmēram būs. Un tagad pārzinām visu. Tā tad it kā nekas mums tur zīso neiet. Locot neviens vats nemēc vaļā, te mocot visu tos iekšā, tātad principā būs arī ok lodējums sanācis. Tālāk mēs laikam varēsim noklāt plati. Ar šito tenā akrilu. Un jā, un būs gatavs lodēties klāt pie paša kontroliera. Pieslēgsim tagad kontrolieru droši vien klāt. Un paskatīsimies, kas tur iekšā darās.